Ganta fonda un viņu atbalstītāju sagādātais sūtījums Ukrainas aizstāvjiem ir līdz šim apjomīgākais no fonda sarūpētajiem. Šoreiz uz Ukrainu dosies divi ar precēm piepildīti kravas furgoni, kā arī aprīkoti auto, tajā skaitā busiņi, kas pārveidoti par dronu vadības centriem. Apjoms ir diezgan liels un arī vērtība. Šīs humanās palīdzības kravu vērtība ir diezgan iespējama, tie ir vairāk kā 150 tūkstoši. Fūrēs būs medicīnas preces, kas ir gan medicīnas iekārtas. Kravā ir arī pieaugušo autiņbiksītes, medicīnas preces bērniem, arī inkubatori, kā arī tehniskie palīgi līdzekļi, piemēram, ratiņkrēsli. Saņēmēji ir fondam labi pazīstami Ukraiņi, ar kuriem fonds sadarbojas kopš laika, kad Krievija sāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Mums vēl ir pilna noliktava ar šīm medicīnas precēm. Pietikt vēl vismaz trīs tādiem kārtīgiem braucieniem. Nu, vienīgais tas, ka nepieciešama līdzekļa ceļa naudā, lai viena tāda krava varētu aizbraukt, tur ir vajadzīgi vismaz 2500 eiro, lai mēs vispār varētu nosakt ceļa izdevumus. Tērpu mākslinieci Ieva Adamsone, kurai ir arī Ganta fonda dibinātāja, norāda, ka nozīmīgs ir katrs eiro. Viņa uzsver, vajadzību ir daudz un vajag tūlīt. Visas sūtījumā iekļautās preces ir lūgušas konkrētas organizācijas, piemēram, pašu iepazītas armijas brigādes. Pirms došanās ceļā sūtījumi ieradušies apskatīt arī ziedotāji, kuriem pateicoties šāds brauciens var notikt. Atnācāt apskatīties jā, arī, protams, lai zinātu, ka tiešām jā, bija tā vērot, bet nu, gribas pieskarties pašam arī, apskatīt, kas tas ir un kā tas ir sanācis. Un man īstenībā prieks, ka ir tāda grupa un prieks par padarīto. Gan jau būs vēl, tā kā viss atkarīgs no mūsu pašiem. Man izrādās tēvs ir no Ukrainas. Viņš nav man redzējis, es viņu neesmu redzējis, viņš karā kritis. Bet kaut kas tāds iekšē, tā kā nu vispār, vēl galā pa humānām lietām vajag cīnīties. Piebildīšu, ka Ganta fonds kopā ar daudziem tā atbalstītājiem ir brīvprātīgie, kas ar palīdzības organizēšanu nodarbojas pēc darba laika. Daudziem tas kļuvis par dzīves veidu, kurā nerad iesaistās pat visa ģimene. Zandu Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.